Man bija viens potenciālais klients, kur man likās, ka kaut kā bija sajūta, ka dabūsim mēs viņu. Sazinājos, aprunājos ar viņu mārketinga vadītāju, par to visu vajadzību izrunājām, tā tālāk vienojāmies, kad uz nākamo reizi tur mēs sagatavojam piedāvājumu. Un man bija doma tāda, kad mēs rīktīgi sagatavosim tādu foršu prezentāciju, jo viņiem vajadzēja gan webizstrādi, jo mājaslapa ļoti sūdīga, viņiem vajadzēja reklāmu, mārketingu kā tādu. Un man likās, ja es pareizi visu sakārtošu, salikšu, ieguldīšu tik daudz darba, es dabūšu to klientu. Un es tur veltīju vairākas stundas sataisīt konceptu. Es paprasīju dizainerim, lai uzzīmē, konceptu tieši sākuma lapai. Tad es paprasīju, lai dizainers uzzīmē dizaina skici jau sākuma lapai. Sataisīju tur tā, ka vienkārši man likās, odziņa tas viss, ja. Tad es aizgāju pie viņiem tikos, visur forši, jā, un tā kā ieraudzīju ciparu, tad tāds, vecīt, tā kā pa dārgu, un mēs viņus nedabujām. Bet divas lietas no tā visa, kad, nevienmēr, ja tu tur ļoti baigi sagatavojies, tur ir svarīgi, tu vienkārši saproti to, ka kaut kā naivi, tu brīdī tu notici, kad, ja tu sagatavosies super ekstra daudz, tad, tu to dealu dabūsi. Tā ir viena lieta, otra lieta, kad vajag tā kā iet varbūt kaut kādiem posmiem, lai vispār saprastu to teritoriju. Bet nav tā, ka mums pavisam tā iespēja ir beigusies. Ja? Viņi teica, sākam ar maziem soļiem. Un tas, ko es sapratu no tās sapulces, ka tie uzņēmēji, viņi ir bišķiņi apdedzinājušies ar iepriekšējiem sadarbības partneriem. Tur man arī tie sapulcē teica, visu, ko tu stāsti, man ir teikuši iepriekšējie, bet mums tie rezultāti tāpat nebija. Un līdz ar to mēs vienojāmies, kad es sataisu piedāvājumam citu versiju, kur mēs sākam ar kaut kādiem noteiktiem blokiem. Es zinu viņu galveno pakalpojumu, svarīgāko, ko viņi grib popularizēt un tirgot. Un tad es sataisīšu piedāvājumu tam, tad mēs ieviesīsim soli pa solim, un tādā veidā mēs ar rezultātiem un maziem soļiem būvēsim uzticību, un dienas beigās viņiem tāpat vajadzēs transformēt visu to mārketingu un pašu to mājaslapu, un es domāju, mēs nonāksim pie tā rezultāta. Es parasti tā kā nepārdzīvoju baigi daudz par to. Man arī sieva prasīja, klausies, tu nepārdzīvo par to, ka tu tā esi ieguldījies un nesanāk darījums. Saku, nē, tā vienkārši mācību stunda prezentācija laba, noderēs citiem klientiem tā kā mārketinga stratēģiju prezentējot, bet tur daudz ko iemācījies un tu transformē pieredzi kaut kur nākamajos soļos, kā tu nākotnē kustēsies, darīsi un iesi uz kādām pārdošanas sapulcēm.